pie omītas ātrāk. Tā sakot, tagad tu filmē, ja? Nāci. Jau ir priekšā pirkstiņas. Dod roku. Un sāk. Tas brīnišķīgs, laimīga sadzīvošana. Nē, nevajag skaņi, ja? Tagad jūtējām unikāt, ka tās sonas nav vajadzīgas. Vienīgais vajag, kas viņa nomēra pirma, nevajag skaņi. Es dzirdu, ka tas nē, es ēdu, es laiku ēdu. Tā kā putniņš. Opā, tie čiekuli. Nē, paņem kāds, paņemat kāds, man Emīla, lai nu to krūku. Viņa kādzībā. Nē, nu pārpārpārpār mammai savu. Jā, pareizi, kurā mēs to ūdēm. Nāc apaļ. Nu jā, nu, tā mēs sienu savādāt apkārt. Rita, kad mēs sienu uz rindu ritīgi apkārt. Lēnām. Rita, kad mēs sienu vārst. Rītā. Apkārt jau rītā. Ko jau šodien ir? Nu, ir labi, rītā. Mēs pārti vēl kvārt ar Un tu varētu ietvert arī to piecu būvi. Un aizaugu to dārzu. Vai mamma ir tā kāja uz rīņķi vēl. Un mežiņu. Un tur mēs ejam pie oči. Mami, tu esi mūsu. Tu līdzi izmēr. Tu tās ir vēl jau nolēdīt zemotu. Un tevi arī neaizmirst. Tukaj, tukaj. Lūdzu. Nāpēc mammu ir tāds. Es vēl uzsaku, ka Semaša sēd. Es šeit tevi pēc tam padalīsies ar Semaškām. Nu, reķis, ka šitā onkoļa ir. Šitā Semaša sēd. Un sāksim mēs ar to, ka jūs abi divi padodaties pie lielā akmeni. Pavadiet drusku laiku ar akmeni. Ja kādam uznāk lūdzu kaut ko uzdziedāt, var uzkāpt uz akmeni un padziedāt. Var pagavilēt. Un tas mums ir mamuta muguriņa. Kā muguriņa? Mamuta. Viss jūs rītībā. Pa to laiku es saklaušu dielnieciņu. Emīlīt, nāc šo. Ā, nu nāks jau tev. Nu, tagad dziedi. Dziedi? Nē. Kauts. Paņem. Ko paņem? Uzmanīgi.
gan. O tā, un kompromantas ieraud. Vēl paspēj. Pie tām tas ies, jā, bet tu mēs aizdzīsim prūku un iesim atpakaļ. Jā, tā arī būs visu laiku. Un pat, ja nebūs, tad būs vēl stulbāk. Tāpēc, kad nu... Jā, mums jātais meitas šķiršanās dziesma. Cik mēs esam četras meitas un četri puiši. Var sakot, saliekam nāk meitas pie mums. Un vīri paņem puisim apkārt apstājās, un meitas... Jā. Var uzlikt tur. Jā, kausla, kā. Paņem ar dopu kaut kādu trīnī, un tas tiešām tādu kāju. Uzveicu, ka viņi sēdēt kaut kur. Un to būtu paņemt uz roka. To būtu. Vīri, nāciet apkārt Jānim. Sadodieties rokās apkārt Jānim. Jānim? Jā. Jā, dāmas abuši, jā, laikā tā. Vienkārši jā, es apkārt. Nāc, vīri. Un tā dziedāšana ir sekojoša. Es nemāju. Mēs dziedāsim raudiet meitas vienam meitam mazumā. Jā? Un jūs sekojoši atkal. Raudiet puiši, viens puiši līdzi mazumā. Jā? Un pēc tam mēs dziedāsim dziediet sievas, viena sieva vairumā. Un jūs tāpat tās pa vīriem, jā? Pa vīru. Tur jau ir divi vīri. Es tās maziņš ir lielāks. Visus sveicām pie Ozola izumu. Pilsmojušas latviešu biedrības pievnīcā. Un... Šodien mēs sadarinām Jāni un Ievu, un es atļaušos šo pasākumu iesvilpināt. Un sāksim mēs ar viesmu. Raudiet meitas un raudiet puiši. Raudiet meitas vienam meitam mazumā. Raudiet meitas vienam meitam mazumā. Un jūs tagad? Nu. Raudiet puiši vienam puiši vairumā. Dziediet vīri, viena vīri, man. Dziediet vīri, viens vīri, man. Es tā domāju, ka mums sanāk labāk, jums sanāk labāk nekā viņiem. Tā. Mums sanāk sliktas. Nē, nu jā, nu labi, daudz nevajag, tas arī laikam bija tas, jā. Tas tikai tagad pajautāju, kas nē, tas nav, galīgi nav viss. Nav vēl viss,
tas tikai sākums būs. Tātad mēs to darām pirmo reizi, tāpēc mēs mācāmies visi kopā, kā taisīt tos rīkus. Ko tagad mums jādara? Jāiekā austiņu bišķi. Labkārt teltī būs jādara. Tagad būs tāds dans. Tagad būs tāds dans, kur mums jāstāv pa pāriem augšā rokas un viņi ies cauri. Lek pāri. Tunelim. Jā? Nu cauri jau atzīt. Galvenā ir tunelētāju. Tas vienši jopā. Nācim, lūdzu, pāriem. Nācim, turiešiem. Vīriešiem. Jā, jo pāriem jāstāv. Es esmu tikai četri, kas mūs aizvada. Mums tunels no diviem pāriem nesanāks. Andi, vai iedu viņam kameru? Paņem patur kameru vai kā? Jā. Imtī. Netaur gan tu tā čau. Tā tad. Kārlīt, nāc. Cik mums tuvi jāstāv? Tā, lai mums nebūtu tālu jāiet. Tā tad mēs celsim rociņus un jūs iesiet cauri. Mēs pirmo pantiņu nodziedāsim, jums neiet cauri. Nolēžam rociņu. Zirnekļi. Prasot čupar zirnekļiem. Tas uz laimi. Mēnes ņēma saules meitu, lūdza. Mani vedībās, mēs teiksim, sadarībās, ja? Mēnes ņēma saules meitu, lūdza mūs sadarībās. Mēnes ņēma saules meitu, lūdza mūs sadarībās. Mēnes ņēma saules meitu, lūdza mūs sadarībās. Tātad. Kā es iešu vedībās, nav saglota kumeli. Kā es iešu saderībās, nav saglota kumeli. Kā es iešu saderībās, nav saglota kumeli. Kā es iešu... Un apkārt tad, vai ne vajag nākot? Un apkārt tad jādāk. Kāds to teica, kas redzēja, kad saulītē meitā bija? Kāds to teica, kas redzēja, kad saulītē meitā bija? Kāds to teica, kas redzēja, kad saulītē meitā bija? Kāds to teica, kas redzēja, kad saulītē meitā bija? Mēnestiņis tas redzēja, tas noņēma vainazi. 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 Galvas jau sarīja. Jā, bērni jau. Nu, viena dziesmiņa palikus, un tā ir pat tiem gredzeniem. Tā, ko koks šķīvīt esi tā izmirsus, bet mēs varētu iepliest te iekšā droši vien. Uz to visu Latvijas pamatiedzīvotāju dzīves vietas. Žildi! Pēdējo čur pakoā! Nu! Jūs kā? Jūs liksiet iekšā gredzenus vai kā jūs darīsiet? Bet ir, dodies šo? Jā. Nu tad metiet iekšā. Zelta gredzenus, metiet tad iekšā. Tam jau mēs zināsim, ko darīt tālāk. Un kāds jums rīdīs? Man ir sajūta, ka pašam jāliek tas gredzenus. Man atāliek jā. Jūs pats arī bez tam noņemt, ja kaut kas nav rīdīgi, vai ne? Nevis tu tā zaktā dar, ka otrs liek. Kā jums mēdās? Nu padomājiet. Jo jūs tāds priekšā. Jūs dzīvēt viens otrim redzams, liks vēl pats. Jo laulāties, mēs esam viss. Viss labāk, ja mazi bērni dotu dzīvi. O, eko mazai, viss uzmauks, ir labi, ka redzams viss. Tā kā ne? Nu, tad sāksim to rituālu. Tāds ilgs. Tas ir
Lapiņas krīt, mīliņi. Lapiņas krīt. Nu, tas papučējies mums tās. Nu, tev jau nav pieras. Tu māti? Nepieras. Tu tā pieras. Tu māti? Tu māti? Kompromāti man ir. Kompromāti. Kaut kā tā, nu, dīpē. Pēks. Ko par to kā var dūt? Nu, ir ko? Gan jau pārzīmi. Ko, jā? Nu, vai kurš tad, nu? Pārši ir metālki. Māji labai. Pieras. Māji labai. Kā? Tur ir jaunā lieva, un lai jums ir tikpat spēcīga rīte, kur iedīt saknis, un savu kopību veidot, un lai jūsu saite ir stipra un uzticama, un lai jūsu spēks bezgalīgi daudzkāršojas no tā, ka jūs esat viens otram. Un, lai mēs esam tie liecinieki, kas vēl ļoti daudz kāršojam šo iespēju mūsu dzīvē. Un, lai augstāko spēku svētība ir ar jums un mums lieciniekiem. Un lai šie gredzeni palīdz jums atcerēties šo mirkli un šo iespēju mīlēt vienam otru un radīt vienam otram lielisks iespējas dzīvē. Lai jūsu kopība ir augļa. Nu tad ar to arī mēs liecinieki apliecinām, kad jūs esat saderināti Dievu Māras laimas priekšā. Un Emīlu. Nu, Emīlu. Jā, un Emīlu priekšā. Viņš pateica. Saprotiet. Un Emīlu priekšā. Un arī Katrīnas, un Zanes, un Annas sirdīs. Un man arī. Un... Likās vēdās. Un mūs šie kūdīs kāds kādīs. Tikai te. Kūdīs kādu dundu. Varbūt jūs vēlties kaut ko teikt viens otram? Kuri tēls nāks, kuri tēls. Pabadīt drusku laiku ar ozolu. Es atraucu. Ieva, pamēģini tikai man izslēgt no draugiem. Jā, pamēģini, tu man izdzēsi no draugiem. Es saprotu. Viņam jau poņi. Tā. Un vai tā te ozola? Es čau zinu, ka te ozola. Pasaki viņam, es uzsaka ozola, viņš čaus rīt. Jā, tā ozola. Ozola, nē, labi, es taču pajūtoju.
Kompromāts. Nāc, pietiek mums. Es domāju, ka es tas manu mamu tādu manu mīļu. Pirtī vajadzēja nākot. Es to nokavēju! Paši ne, mamu. Pasak mamu, ka es tev nesu teikt, mēs savam kāzām. Nē, bet to... Jā, es arī esmu jau. Sadarināšu. Tagad tev jau stēsti. To caur te vitaga. Jā, jā, pēc tā varēja skatīties. Tas kaut ko esam izlaiduši gan jau. Tā, tad šitā ir tā gredzana dziesma. Gredzana uzvilkti. Tau tiešām ir roku devu. Tau tiešām ir roku devu. Labo devu nekreiso. Ai, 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 tra-la-la, labo devu nekreiso. Ai, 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 tra-la-la, labo devu nekreiso. Labo devu nekreiso, labo devu nekreiso. Lai ir laba dzīvošana, ai, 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 tra-la-la, lai ir laba dzīvošana, ai, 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 tra-la-la, lai ir laba dzīvošana. Dzīvošana, dzīvošana. Sādēvēju ar tavu tieti, saskanēja gredzentiņ, sādēvēju ar tavu tieti. Tās kā neja grecentiņ, ai, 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 tra-la-la, tas kā neja grecentiņ, ai, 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 tra-la-la, tas kā neja grecentiņ. Pie dar baltais grecentiņ, pie baltām irociņām, pie dar baltais grecentiņ, pie baltām irociņām. Ai, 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 tra-la-la, pie baltām irociņām. Ai, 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 tra-la-la, pie baltām irociņām. Pie dar baltā mātes meita, pie dīžēna tēva dēls. Pie dar baltā tautu meita, pie dīžēna tēva dēls. Ai, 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 tra-la-la, pie dīžēna tēva dēls. Ai, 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 tra-la-la, pie dīžēna tēvā tā. Lai sadar Jānis un Ieva, kuri ir saderināti. Rūk! Rūk! Ej, prasvēt, ir Emīls nevar pārt! Jā, tu gribi pagongot, tev ir jāpagongo, nu dien, es tev pilnīgi piekrītu. Ir es tagad tā, gadzu tagad nozīmē. Doti, ka neliet. Kā man būs? Kā, nu jo? Bēdējais vārds, gadarga. Zem tupeles, tu tagad būs. Šoreiz es gan pilnīgi piekrītu. Viņš jau mācās, jā, mīļā. Es savu, ka netīgs no draugiem izdzēst. Nē, teicu tīpo, ka tev mīļais pūdus piedrēs pēdējais mācīmēt. Uhu, ditai. Tam jāskan ir jādārgi. Un tagad to visu mēs iesvietīsim ar skaidra vota ūdensi. Lietiņiem virsū. Lietiņiem virsū. Nē, liet, nevajag virsū. Lai tā tāda sievas māna sālē viņiem ūdensi. Kompromāts. Ai, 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 tra-la-la, sālē viņiem ūdensi. Ai, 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 tra-la-la, sālē viņiem ūdensi. Kompromāts, saprat? Emīlija, aiziet. Tu var dāksies precēties citādāk. Jā, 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 viņam jau ir patika. Tā ir lālā, ko jūs tagad? Tad jau ir? Iedzēram. Tas jādzēram. Tu gribēši visu izdzēt? Tu esi taču neaizmirši un tapu, kas vajag. Tagad nevar jānāk pat atdzēties, viņi nesiek galās no kaut. Jā. Nē. Man pateic, ka viņš būs nākošais. Nē. Bet viņš paskandinā 30. Nāc paskandin 30. Šeit tuvāk nāk.
Kā es savās nesāku? Pati no, dzēri! Būs kumeliņš jādāvina. Nav? A mēs drīkst izvēlēties, kur mašīna ir? Tā rīt? Jā, jā. Brūno. To Brūno, kas stāv, jā? Pirksti. Nē, nē, nē. A kur atbrauc ar tādā? Man aizlīdzi viņu skrēt. Ar nežēlo mašīnu. Ar kur atsveid ar to, lai vēl pro. Ilgi brauks. Bet aizbrauc. Tagad gan jums uz pirti jābrauc? Bez mums, bez mums. Nu, un tad, lai danči līdz rītam pēc tam. Jo, labi. Nu, ar to arī mēs esam šo rituālu veikusi. Jā, grib padzēties. Tādi svēki. Nē, nu, to ūdeni gan uz galvas. Apsveicēji var sāties rindā. Ar aploksnītēm un bučašanas. Jā, jā, ar aploksnītēm vispirms. Ar aploksnītēm un galvenais var uzdāvināt jau kolu un galvenais, lai četri reiķi ir stūra. Kompromātēs te un neuzņem. Andi pārsūtīs pēc ar šito kompromātu, ko viņi visu to sakte. Mā, mā, prieš manīm divu ritenu. Nē, man nevajag tavu ritenu, es gribu moci. Vai tu būtu tāvi, Nani? Nu jums no latviešu biedrīgi. Daudiņa! Laimīgi, ja jums ir! Citai neko nesakiet! Nu, tad it stādē jābrauc bungš, bungš! Zviedru naudi! Nē, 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 bez atļāvā! 13 gadus krājas!